Šodien sākam ar to, kas ir šodien vai tikko bijis. Vai kāds zina, ka bija pilnmēnesis? Un vai kāds zina, kādās enerģijās ir kādā zīmē mēnesis stāv? Skaidrs. Tāpēc, protams, ka katrs šajā laikā ir aizņemts ar savu dzīvi. Bet viens tāds zīmīgs, tā kā pazīme šim laikam, varētu teikt pēdējā mēneša pazīme, vai pēdējo 2 nedēļu pazīme vai ap šo laiku pazīme ir tāda, ka katram dzīvē notiek 1, 2 vai 3 notikumi, kas izraisa ļoti lielu emocionālu, izlādi vai pārdzīvoju. Kāpēc? Tāpēc, ka tieši skorpiona enerģijas, kas nāk caur skorpiona zvaigznē, ir tās, kas transformē, tās, kas ļauj atzimt un tās, kas atjauno. Pie tam viņas skorpiona zvaigznēs atbild par, skorpiona enerģijas atbild par zemapziņu. Līdz ar to šajā laikā tiek aizskarts, vai mēs apzināmies vai ne, tā ir cita lieta, tiek dziļi tā enerģija ielēd mūsu zemapziņā, kaut ko aizskar ar kaut kādu veidu notikumu un iztransformē to. Līdz ar to mēs vienkārši pārdzīvojam kaut kādu notikumu, kaut kādu, kas nav ikdienas. Vai tur kāds 3 reizes pēc kārtas uzkāpj uz kājas, vai, pēkšņi restorānā 3 stundas neatnes un tevi neapkalpo. Vai pēkšņi tu maini dzīves vietu, vai pēkšņi tu maini darba vietu, vai pēkšņi tev izbeidzas kaut kāda veida process. Tāpēc, ka tieši skorpiona enerģijas, kas gan šobrīd nepierakstu, bet varbūt vajadzētu. Tātad transformē, pārdzimst un atjauno. Un tieši uzdevums, kas būtu tā kā, ja mēs ejam šo transformāciju un atjaunošanos un pārdzimšanu apzināti, tad uzdevums, kas šajā periodā ir jāveic, ir atbrīvošanās no visa vecā vai liekā. Es teikšu tā, no visa vecā, liekā, vai precīzāk būtu teikt, nokalpojušā ir nevajadzīga. Un, protams, tā atbrīvošanās notiek caur to, ka mēs palaižam vaļā. Un palaist, jeb ļaut iet, ļaut vai aiziet, vai aizplūst. Parasti nav nemaz tik vienkārši. Tātad skorpiona enerģija pieprasa, lai mēs atbrīvojamies no vecajiem uzskatiem, no vecajām domām, no veciem ierobežojumiem, no kaut kādiem ilūzijām, no sāpēm, no aizvainojumiem. Līdz ar to tas teikums būtu tāds, ka palaist to, kas vairs mums vai nu nekalpo, vai nav vajadzīgs, un tad, kad to iztransformē, vai nav tā, ka tev pieplūdums mazliet spēku. Es neesmu iztransformējis, es nesko. Skaidrs, jo tie ir kā tādi burbulīši, jeb vagoni, kurus mēs, kad izkrāmējam, jeb tiekam klāt un to iztransformējam, tāda no tā mēs dabūnam savu spēku, jeb savu enerģiju atpakaļ, kas tur bija iekapsulējusies uz kādu laiku. Līdz ar to
jā, transformācijas process nav patīkams, nu, skabārgu, kad vēl kā arī mazliet sāp, bet toties pēc tam, kad sacīs, tad vairs viņu ietraucē visu laiku kaut ko ņemt. Vēl tātad skorpions izceļas ar savu dziļumu, tāpēc arī viņš, nu, zemapziņu mēs uzskatām kā dziļu esam, ja? Un bieži vien uzreiz mēs pēc tiem notikumiem arī nesaprotam, kas ir paraugs un cik dzīvi un kādā veidā, bet pats galvenais ir ļauties tam procesam. Kas arī ir visai pagrūti, jo tās ir nepierastas lietas, tad parasti cilvēki nobremzē to. Un pēdējā mēneša laikā ir teikts, ka esiet uzmanīgi, jo cilvēki, kādi ir visu laiku bijuši, teiksim, ja cilvēki visu laiku bijuši smaidīgi pret jums attiecībā, jūs viņus tādus redzat, tad pēkšņi kāds no viņiem var kļūt dusmīgs, vai kā otrādi, tie, kur ir bijuši ar negatīvu attieksmi pret jums, pēkšņi var kļūt ļoti laimi. Tas ir tāpēc, ka viņi ļaujas procesiem tādiem pašiem kā jūs. Tieši jums vēl gribēju atgādināt, ka jums notiek procesi un jūs to saprotat. Būtu labi, ja jūs arī saprastu, ka visiem pārējiem, tie, kuri arī neko nezina par to, tie procesi notiek. Un atļaut ne tikai sev tiem procesiem ļauties, bet atļaut arī citiem tiem procesiem notikt. Jā, jūs uzreiz viņiem nepaskaidrosiet, kas notiek, kā notiek, bet viņu reakcijas ir. Un, nu, mazliet pastāvēt malā vai pastāvēt savā centrā vai atļaut vienkārši blakus kādam to izrēģēt. Palaist vaļā. Mums ir daudz ko. Mums ir palaist vaļā situācijas. Mums ir ko palaist apstākļus, kas ir pierasti, kas parasti ir komforta zona, no kuras negribās iziet. Palaist vaļā vecus notikumus, nevis pie viņiem turēties un katru reizi sev atgādināt, kādi viņi ir bijuši. Palaist vaļā cilvēkus, kas ir visai grūti. Palaist vaļā visu veidu attiecības. Visu varbūt nevar. Dažādu veidu attiecības. Ne visas attiecības, bet dažādi veidi. Gan, protams, runājot par attiecībām, uzreiz pirmais, kas nāk prātā partnerattiecības, bet ir arī attiecības darbā. Ir arī attiecības ar kaimiņiem. Ir arī attiecības ar radiem. Tātad, kas mums skorpionis dziļi, zemapziņa, skorpionis vēl ko dara, ir saistīts ar emocionalitāti. Līdz ar to tās emocijas, kas bija iespiestas dziļi zemapziņā, šobrīd tiek transformētas. Vai to zini, vai nezini, vai apzināti, vai neapzināti, bet tas notiek. Vēl tātad atbrīvot un palaist pagātni. Jo cilvēkiem bieži gribas turēties pie tās pagātnes, jo tas ir labs attaisnojums daudzām viņu rīcībām, domām, tam, kāda ir viņa attieksme, kāpēc tev tāda attieksme? Nu, tāpēc, ka tu man vakar apvainoji. Tas, nu, kas tas ir pagātne, aizvainojums ir manī, un es esmu pata tā kā apvainojusies. Bet balstoties uz pagātni, cik es viņu nelaižu vaļā, es attaisnoju savu rīcību nesību tajā stāvoklī, kādā es šobrīd esmu. Un šis ir laiks, ka tad, kad to visu transformē, un atzīmst Fēniks no kalniem, tad tiek atjaunots tā saucamā pašu meistarība, ja pašu spēks, ir tas, ka tu esi pats radītājs savai dzīvei. Paša meistarība. Nu, teiksim tā, ka to nevar iegūt, kamēr tās vecās lietas nav atlaistas, transformētas, kamēr nav notikusi pārciešana, kamēr mēs neesam aizgājuši uz
paša meistarība un noteikšana pašam savu dzīvi. Varbūt, tā kā tev ir vairāk notikumi, varbūt ne tikai viens, jo cik es esmu vairāk cilvēkiem runājusi, ir kaut kāds tāds viens, kas cilvēku vairāk satricina vai aizskar, vai lai dabūtu ārā tās dziļās emocijas, kas viņai ir sasprodušas. Tad, ja ir vairāk, tad saka tā, viens skorpionā vienkārši trenē. Trenē ļauties, trenē palaist, trenē atbrīvot. Un varbūt ir vairāk mazāki notikumi. Varbūt tas treniņš iet, lai tu uztrenētu kādam vienam lielākam notikumam. Bet katrā ziņā varbūt vajag uztrenēt to spēju tik ļoti, lai savukārt ar to savu stabilitāti, kas ir iegūta šo treniņu laikā, tālāk palīdzētu citiem. Jo reizēm mēs varam neskriet un nepalīdzēt tiešā veidā, bet ar to, ka paši paliekam stabili, atļaut blakus cilvēkam izreaģēt, un tālāk blakus cilvēks arī nostabilizēsies tikai tāpēc, ka mēs blakus esam stabilās vibrācijās vai kaut vai redzamā stabilā piemērā. Tāpēc šis viss process notiek ap šo laiku visai intensīvi. Un jāsaprot, ka to visu šo procesu katrs var veikt tikai un vienīgi pats. Ka nav otra cilvēka, kas varētu izdziedināt vai darīt pilnīgu vai salabot vai tikt galā ar manī mītošajām emocijām manā zemapziņā. Tas viss ir pašas manis darbs. Un vēl kāds teica par šo laiku, ka vajag nomist veco ādu kā čūskām, kurā ir sāpes un ciešanas. Un atlaist sāpes un ciešanas parasti negribas. Atlaist sāpes un ciešanas. Jo tas ir ļoti labs alibijs sēdēt upuru lomā un nekāp no tā ārā. Un ļoti labs alibijs neuzņemties atbildību par savu dzīvi, ir kļūt pašam meistaram savai dzīvei. Parasti tur viens no blokiem ir bailes to darīt. Un šeit, kad transformējam, pārdzimstam un atjaunojamies, tad uzdevums ir saplūst un savienoties ar savu dvēseli un augstāku dvēseli. Saplūst un savienoties. Ar savu dvēseli un augstāku dvēseli. Tad, kamēr dvēselē ir psihē tie bloki un zemapziņas emocijas, tad tur tā pagrūtāk. Vēl citiem vārdiem saka svētiet un palaižiet, jeb svētiet un atlaižiet. Nezinu, tad svētiet savas sāpes un ciešanas, sakiet paldies un atļaujiet viņām iet. Ja cilvēki ir pieraduši dzīvot šādi, protams, ka viņiem ir bail, kā tad tā es dzīvošu bez sāpēm un bez ciešanām. Vai es tad varēšu, kā tad būs, man tad ir bail, tad man daudz kā nebūs. Jo līdz ar veco nāks arī atteikties no kaut kā. Un parasti nāks atteikties mūsu egoismu no kaut kā, jo tad kaut ko mēs it kā nedabūnam. Tātad notiek atdalīšanās. Un kas mums ir galvenā atdalīšanās? No kā? Mātes. Tomēr kāds kaut ko atcerēt. No lielāko priešmoju. Pats tā.
tāda izvēle. Nu, jā. Tāpēc visi tie atdalīšanās notikumi, vairāk vai mazāk beigās noved pie viena, ka mēs transformējam emocionālo piesaisti. Emocionālā pirmā piesaiste mums, protams, ir pie vecāku. Parasti pie mātes. Varbūt, protams, fiziski arī tēvs vai kāda cita persona, kas bērnu mazu ir audzinājusi. Ļoti bieži mēs zinām, ka mēs no vecvecākiem pārņemam programmas. Tad var būt sākumā emocionālās piesaistes jāatlaiž no vecvecākiem, lai vispār pēc tam tiktu līdz mātēm tēvam. Ja varbūt ir maz vai lielākā daļa ir vecvecākos, un tad tikai šeit būs punkts uz I, bet tās emocionālās piesaistes negribās palaist vaļā. Mēs emocionāli piesaistamies gan lietām, gan cilvēkiem, gan notikumiem, gan procesiem, gan apstākļiem. Jebkas, kas plus mīnus mūs, teiksim tā, rausta vai emocionāli ietekmē. Šīs te emocionālās piesaistes, kuras mums ir, principā, ja mēs iedziļinamies, tad viņas mums bremzē vai traucē dzīvot. Vai pareizāk sakot, bremzē mūsu attīstību. Bet aiz bailēm, parasti aiz bailēm, vai arī aiz kaut kādu citu attaisnojumu meklēšanu, mēs pie tā turamies un esam mieru bremzēt pašu savu attīstību, bet ka tikai palikt komforta zonā, jo nevar jau zināt, kā būs pēc tam. Es atkal uzsveru bailes, jo tā būs viena no pamata tēmām, kad runāsim par čakru matricu, lai jau šeit var saprast, kur tās bailes visur liek tādus ķeksīšus, ja, un bailes atlaist, bailes transformēt savas emocionālās piesaistes, bailes un vēlreiz bailes. Un šis laiks Skorpiona enerģijā aicina tieši iegrimt dziļākās sajūtās. Tas nozīmē atrast brīdi tur vienam pabūt vai mežā, vai mašīnā, vai dzīvoklī, lai maksimāli varētu iedziļināties tajā, ko jūt. Un, ja arī to nesaprot, tad vismaz ļaut to iztransformēt. Parasti caur raudāšanu notiek ļoti laba transformācija, ja ne, tad arī caur dusmu izlādi, caur agresijas izlādi, apzināti vai neapzināti, vai kāds trāpās pa ceļam, vai pats tiek galā. Bet vismaz ļaut tam iziet. Tādā veidā, sajūtot to dziļāko sajūtu, ļaut pacelties tam, kas ir sen aizmirsts un kas ir dziļi sasāpējis. Jo, protams, arī daudz lietas no bērnības mēs nevaram atcerēties, bet viņas tur guļ. Un viena no emocionālajām piesaistēm, kas atbilst arī Skorpiona enerģijai, saistās ar seksualitāti. Tātad emocionālās piesaistes seksualitātes jomā, gan tādā, kas attiecas vienkārši uz dzimumu, gan seksuālā ziņā. Un, ja mēs ņemam tad cilvēku dvēseli, es negribu pārliek uz jaunu lapu, es vēl mēģināšu te padās. Tātad, ja fiziskais seks ir kā patērēšana, jeb kā ilūzija,
tādējādi tikai ņemot, jeb patērējot baudu, es gūšu sev sirdsmieru, jeb, teiksim, dvēseles piepildījumu. Tad skaidrs, ka tas tā nebūs, jo tā ir tikai un vienīgi fiziska apmierinājuma gūšana, bet ne emocionāla. Līdz ar to, ja fiziskais seks ir kā atkarības veids bez emocionālās atvērtības, tad tā ir ilūzija, ka tas kaut ko dos. Tas neko nedos un neko neatrisinās. It sevišķi, ja tā kā tas ir lielais vairums, tas tiek patērēts priekš savas egoistiskās baudas gūšanas, bez enerģijas apmaiņas dodot un ņemot. Parasti līdz došanai te ir diezgan tālu. Un ja tā došana ir, tad viņi ir ar mērķi, ka tikai es pats dabūtu vairāk. Tātad pirmais ir jāatdala līmeņi, kā ar fizisko nevar aizlāpīt. Psiholoģisko, jeb dvēseles, jeb emocionālo. Un otrs, no patērēšanas ir ņemšanas, jāpāriet uz apusēju procesu, ņemt un dot. Un par to arī te par skorpionu enerģijas runā. Tad šeit es vēl gribu pieminēt vienu grāmatu. Kuru es labprāt ieteiktu kādreiz palasīt. Seksuālais spēks, jeb spontānais drakons. Un Tas ir kaut kāds autornieks uzrakstījis? Omārs Mihails Aivanovs. Es nezinu, neatceros. Nē, viņš ir kaut kāds, to ir Slovāks, to ir Rumāns. Jā, kaut kā tā bija. Jā. Un tieši vakar vai aizvakar bija viens raksts, kas sākās ar teikumu. Un sabiedrība ir tik nogurusi no tā seksa kvantuma, kuru prasa patērēt tirgus. Arī tur ir jāskatās, kas tiek uzspiests, lai tikai patērētāja sabiedrība to darītu un patērētu. Pieminēt te vēl pie skorpiona enerģijām es varu no veidām, ka vēdiskajā izpratnē tieši fiziskā seksuālā bauda ir, teiksim, tā kā pieļaujama vai atzīstama tāda, ka tiek radīts bērns. Tas ir 1, 2 vai 3 reizes dzīvē, vai arī tad, kad šis process netiek balstīts tikai un vienīgi uz ņemšanu, bet ir enerģija apmaiņa, kas dod un ņem. Ko mūsdienās ar ciet čakrām diezgan grūti sasniegt. Lūk, un tad daži teikumi nobeigumā par to skorpionisko enerģiju. Tiklīdz mūsu dvēsele ir izpildījusi ar citām dvēselēm noslēgtās vienošanās, jebkāda turēšanās pie vecajām attiecībām un situācijām tikai tādēļ, ka mūsu egoisms grib pieturēties pie pazīstamā, mums nesīs tikai vēl vairāk sāpju un nevēlamu rezultātu, kura nebūs saskaņā ar mūsu būtību. Tad, ja es esmu izpildījusi manu dvēseli, otru dvēseli, šo līgumu, par kur mēs vienojāmies nākotnē uz zemi, tad turpmākā mūsu esība vai sadarbība kopā pārsvarā gadījumos, te ir uzsvērts nesīs tikai sāpes vai nevēlamu rezultātu, bet pareizāk sakot, nedos izaugsmi ne manai dvēselē, ne tai otrai dvēselē. Ja tālāk mēs pārējām citā līmenī un slēdzam atkal citu savstarpējo līgumu, tā ir cita lieta, bet ja ir izpildīts šis, tad ar to mēs vismaz šo nobeidzam, mēs turamies pie tā vecā iepriekšējā. Šajā visumā
visam, kas kādreiz ir radīts saskaņā ar dievišķo plānu, bet jau ir ticis realizēts, ir jāļauj iet. Nu, bieži mēs paliekam un turamies pie rezultātiem, kādi ir sasniegti, vai kas ir realizēts, un dzīvojam uz to rezultātu rēķinu, kādu laiku mēs atļaujam viņiem aiziet. Dzīve ir nemitīgs pieņemšanas un atlaišanas process. Mums ir jābūt pietiekami godīgiem, lai saprastu, kad ir pienācis brīdis kaut ko atlaist ar pateicību un mīlestību, un kad ir īstais laiks savā dzīvē aicināt jaunas lietas un citus cilvēkus. Nu, tas par tām pārmaiņām, kas nāk un ir, bet jo mēs saspringtāki esam un mazāk ļaujam, jo sāpīgāk tas nāk.